Ir piekdienas pievakare. Jēkabpils dienas centrā kopā būt smaržo kanēlis, kūp pannas ar pīrāgiem un karbonādēm. Uz pāris stundām kopā sanākuši ukraiņi, kurus uz Latviju atvedis trauksmainais karalaiks. Piekdienās viņi te mācās latviešu valodu, to apvienojot ar pīrāgu un citu kārumu cepšanu. Bet ne sev. Viņi gatavo cienestu saviem tautiešiem, ievainotajiem ukraiņu karavīriem, kas atgūst spēku rehabilitācijas centrā Vaivari. Mēs cepam, ieliekot visu sirdi un dvēseli. Mēs saprotam, ka šie mazie iepriecinājumi ir vajadzīgi tur, karavīriem Vaivaros. Daram, ko varam, atbalstam. Šī ir maza pateicība karavīriem, kuri ziedojuši veselību un savu nākotni, lai citi varētu dzīvot miera apstākļos, saka ukraiņu bēgļi. Irinas ģimene, 7 cilvēki, uz Latviju atbrauca pirms pusgada no Doņeckas. Mēs dzīvojām okupācijā kopš 2014. Gada, kad vēl varēja kaut cik dzīvot, domājām, gan jau drīz visu atrisinās un atkal būsim Ukrainas teritorija. Taču, kad okupācijas vara sāka visus, tā teikt, žmiegt, sākām domāt, kas būtu labāk bērniem un aizbraucām. Pēdējais piliens bija tas, ka okupācijas vara sāka uzspiest Krievijas pases, bez tās, piemēram, slimnīcā vairs neņem. Vienā telpā to krauši, otrā ukrainietis cep gaļu. Tā karavīriem dos spēku un izturību. Ukrainietis jau ir iemācījušās, ko nozīmē vārds karbonāde. Ukraiņu valodā tāda nav. Kristīne, kas māca latviešu valodu, atzīst. Šādi darbojoties, ukraiņiem prātā aizķeras vairāk jauno latviešu vārdu. Es domāju, ka jā, jo tas notiek caur tādām sadzīviskām lietām, tādas tā kā ģimeniskā šķietam, ja, tādā brīvā formā, kur viņiem nav nekādas ieskaitas, nav eksāmeni, viņiem neviens neko neatprasa, viņiem nav tās papildus uztraukums šim. Bet kamēr vecāki gatavo našķus karavīriem, bērni zīmē. Cienesta gatavošanas izmaksas sedz biedrība vidus Daugavas NVO centrs un palīdz arī ziedotāji. Jēkabpils ukraiņi ir tikai daļa no cilvēkiem Latvijā, kuri regulāri kaut ko gatavo karavīriem. Jokojoties, viņi sevi iesaukuši par karbonāžu bataljonu. Kastis ar pīrādziņiem, vafelēm un gaļas uzkodām mēro ceļu no Jēkabpils uz Jūrmalu. Sarūpētais cienests nākamajā rītā nonāk Vaivaru ēdamzālē, kur ukraiņu karavīri ietur maltītes. Šobrīd rehabilitācijas centrā uzturas ap 30 karavīru. Tas ir tik patīkami. Dvēsele atveras. Arī manā valstī brīvprātīgie dara visu iespējamo. Ja viņu nebūtu, kara sekas būtu pēdīgas. Iedzīvotājiem brīvprātīgie samet naudu automašīnām, droniem. Arī šeit tevi nepamet vienu. Šādi momenti ļoti svarīgi. Būs ar ko našķoties līdz pat trešdienai. Tad pāris dienas pacietīsimies un gan jau nākamās nedēļas nogalē pie mums atkal atbrauks labdari ar kūkām, kotletēm un uzkodām, saka karavīri. Judita Čunka, Andris Sarma, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.